Studija, kurā klauc steles un to platvietim tik piederīgie austie raksturaksti. Tas ir lubānietes Ivetas Zariņas ilgilolotais sapnis, kas kopš marta tapis par īstenību. Gribējās tādu vietu, kur var visi aust, un šeit īsti tādas vietas nebija. Un braucu es uz Sarkaņiem, tur uz Sarkaņu amatu māju mācīties. Un vienmēr es tā žālojos, ka tik tālu ir jābrauc. Un tad man dēls teica, beidzis vienreiz čīkstēt un dari pati. Un Iveta arī uzdrošinājusies, atrodot iespēju Lubānas multifunkcionālā centra paspārnē, iekārtot telpas un aicināt vienu vietu os, kam šis senais arots šķiet sirdī tūs. Man bija tāds, tāds mērķis, ja būs pieci, tad es darīšu. Un atnāca tie pieci cilvēki. Tad jau pamazām ar vien vairāk un vairāk, un tagad tādas aktīvas mēs esam desmit vismaz. Katra meitene gandrīz nākusi ar savām stelēm, bet viņas jau nav bijušas darba kārtībā. Viņas ir bijušas kaut kur šķūnī, pažobelē vai klēts augšā, un tā mēs viņas iekārtojam. Un līdz ar seno steļu vēsturiskajiem stāstiem arī pašām audējām. Katrai savs dzīves stāsts un līdzinējā pieredze, taču visām aušana kā sirdsliet un vaļas prieks. Padomjas gados Daļradē strādāt, sadzīves pakalpojumos strādāt, skolojusies neesmu. Es vienkārši beidzu vidusskolu un aizgāju par mācekļu, bet tad tajos laikos jau citādi mācīja. Iemācīja vienu elementāru lietu un to audiju, kam ir no 8 līdz 5, un tas ir viss. Nekā sīkāk, ka tas pārējais viss ir apgūts pašmācības ceļā. Un lai arī šobrīd ir izausti lakati un jostas, kuru skaitu Elma pat neņemas nosaukt, jo tādu ir daudz un sadāvinātas teju pa visu pasauli, viņa neuzdrošinās sevi dēvēt par meistaru. Ja saka, ka daudz, ko es protu, tad nebūtu ne. Daudz jāmācās, nav pilnība, es esmu tik un tā amatieris. Bet tas ir tas, kas ļoti patīk darīt. Tad, kad ir dzīvē smagi dažkārt un domas klīst nepareizā virzienā, tad šeit var nomierināties un sevi stabilizēt. Līdzīgās domās par aušanu ir arī Līga. Pēc profesijas es esmu grāmatvedi un strādāju arī par grāmatu pašvaldībā. Un tur ir skaitļi galvā un aušana ir relaksācija. Tas ir atslēdz galvu, tur vairs sapņos nerādās skaitļi, bet tagad sapņos rādās nītis un diegi. Kā stāsta Līga, gadu gaitā sausts esot daudz. Tostarp pirtsdvieļi, paklāji, pat divi tautu tērpi, sev un brāļameitei. Un paši aušanas pirmsākumi atminami jau kopš skolas laika. Kaut kādā 5. 6. Klasē mums bija skolotāja galēja, kur bija skolā steles, bet tas tāds, ko pasaka, to izdari. Un tad es izdomāju, ka man vajag tautu tērpu. Lūdzu vienai Lubānas audējai, lai man izauž. Viņa saka, nē, neaudīšu, ej aut pati. Un tā es izaudu sev jaku, svārkus. Blūzišu, tas bija pirms 5 gadiem apmēram, tur mums bija citā vietā. Patiesībā tas arī bijis aušanas atgriešanās laiks Lubānā, kad ar audējām darbojusies meistere Sandra Valaine. Tagad šo visu uzņēmusies Iveta, un kā uzsver pati meistere, vislielākais prieks esot par jaunajām meitenēm, skolniecēm. Labāk vairs nevar vēlēties, ja nāk bērni šeit. Viņas nesēž internetā, bet viņas griež te pat tās lupatiņas, viņas audīs paklājas. Prieks par bērniem ir, jo laikam tagad tā darbmācība vairs nav tik ļoti, un meitenes grib. Mans mērķis vispār bija aizvest Lubānu uz dziesmu svētkiem, tas tāds liels, un arī saglabāt tās tradīcijas aušanas un arī to vēsturi. Man vispār vēsture patīk, un tāpēc es gribu celt gaismā jostas, bruņčus, lakatus, visu, kas ir saistīts ar šo pusi. Pašu aušanas procesu Iveta dēvē par meditāciju un radīšanas prieku, kā arī iespēju mācīties apgūstot aizvien jaunas tehnikas. Savukārt, kad jautāju, kas tad ir pašas pūra lādē pielocīts, Iveta nosmēja, ka teju vai viss, taču aušana patīk un aizrauja aizvien. Par cik es īpaši netirgoju, tad ko ar tiem darbiem darīt? Es cenšos tā kā izstādēm radīt, un es arī esmu piedalījusies gan dziesmu svētku izstādē, gan Mēru muižā, gan Madonā. Neesmu uzaudus pērlīšu rakstā spilventiņu, to es neesmu, to es gribētu vēl. Skalu tehnikā segas neesmu uzaudus. Nē, ir daudz ko mācīties, vēl ir. Un viņa iemācīsies, par to šaubu nav, jo kausar studijas meitenes visu var apgūt, vien jāgrib. Un apgūt var katras, ja vien uzdrošinās un sirdī sajūču aicinājumu saglabāt latvisko dzīvesziņu. Sandra Zariņa, Inders Krieviņš, Mārtiņš Svitka, RTV no Lubānas.